Stārķis staigā pa pagalmu, riteņi stāv nepieslēgti. Bijusī aviācijas pilsētiņa pie Liepājas lidostas ir neliela. Cilvēki šeit jūtas droši. Lūk, šādi izskatās cimdeniekos, no kurienes mazā meitenīte sāka savu ceļu uz Liepāju. Vietējie stāsta, ka mazo piecgadnieci vien pašu zīles redzējuši arī iepriekš. Es tikai redzēju, ka ļoti maza meitiņa no vienas puses līdz otras puses. Nu, pa to ceļu staigāja. Pagājušajā nedēļā meitene šortos, tēkrekliņā, ziemas cepurē un ar mammas somu rokā apus 6 no rīta izgāja no dzīvokļa, aizgāja uz pieturu, iekāpa Liepājas autobusu parka autobusā un aizbrauca uz pilsētu. Tieši pateicoties somai ar mammas dokumentiem viņu pēcāk varēja ātri identificēt. Tieši tā, pirms 7 gadiem notika ar citu piecgadnieku, Ivanu Berladinu. Arī viņš iekāpa autobusā, izkāpa nezināmā vietā un nosala mežā, raudot un saucot pēc palīdzības. Pieturvietā sastaptās iedzīvotājas stāsta, ka vienmēr ir vairāki braucēji un bērnu bija jāpamana jau cimdeniekos. Pēc apģērba jau arī varēja pateikt, ka nav kaut kas ritīgi. Neviens neredzēja. Šoferim vajadzēja redzēt. Ģimene ir ienācēji, bet jau pamanīta. To meitenīti atrada. Tad atkal pa nakti bērni bļauti laukā. Es viņam saku, ko tu uz tiem bērniem rupjības kliedz. Ai, viņi to izdarījuši un šito. Tāpēc jau nav jālamājas trīstāvīgiem vārtiem. Meitenīti atrada uz vienas no Liepājas dzīvākajām maģistrālēm. Pulkstenis šobrīd rāda 11:10, un tas ir laiks, kad meitenīti kāds garāmgājējs pamanīja un zvanīja policijai. Mēs redzam, ka 11. Liepājas ielas ir cilvēku pilnas, un jautājums ir, kāpēc pārējie bērnu neredzēja. Policijā gan uzsver, nevienam citam izņemot māti atbildība nedraud. Tēvs devies uz darbu, meitenīti atstāt viņas aprūpē, bērnu atrada sveiku un veselu. Krimināla atbildība iestātos, ja bērns būtu cietis vai miris. Ja. Šī palīdzība acīm redzam nav sniegta personai, kurai tā ir būtiski nepieciešama, un ja tā rezultātā ir iestājušās smagas smekas vai šīs personas nāve. Šajā situācijā par laimi to mēs nekonstatējam, līdz ar to šī atbildība citiem šajā notikumā iesaistītajiem neveidosies. Autobusa šoferis viņam bija jāredz, ka bērniņš ir viens? Pilnīgi noteikti, bet kā jau minēju, juridiski sodīt mēs par to nevaram, bet šis morāla atbildība pilnīgi noteikti gulstās arī uz jebkuru no šo cilvēku, lai skaitā šo šoferi. Liepājas autobusu parka administrācija intervijai klātienē nepiekrīt. Rakstiski skaidro, ka bērns autobusā iekāpis bez apmulsuma ar pieaugušajiem. Šoferis nodomājas, ka tie ir vecāki. Par to, kā sodīt māti, jālem Dienvidkurzemes novada administratīvajai komisijai. Policija šurp nosūtījusi pārkāpumu protokolu mātei. Tas var nozīmēt gan brīdinājumu, gan naudas sodu. Taču jau tagad izskatās, ka ģimenei vairāk vajag palīdzību bērnu audzināšanā, uzsver Bāriņtiesas vadītāja. Atbildīgās iestādes neuzskata, ka vecākiem jāpārtrauc aprūpes tiesības. Ar šo ģimeni tiek veikts darbs. Jā, un uz tiem jāsaka tā, uz tev risks, ka varbūt zonām tieši arī pieslēdz šo sadarbību, pakalpojumus, palīdzību, ja, lai tā ģimene, es saku, šobrīd jau vispār mums tā tendence ir bērniem jāatrod savā ģimenē. Daram visu, kā mēs varam palīdzēt šiem vecākiem. Ja. Bet policija ikvienam atgādina, par pazudušiem bērniem jāziņo nekavējoties. Drons mums ir pieejams un daudz iespēju, ko mēs varam izmantot uzreiz, lai nezūs šis laiks un ātrāk šo bērniņu atrast. Tāpat policija lūdz ik vienu, kurš sastop mazu bērnu vienu pašu, pavaicāt, kas noticis, un kur ir māma vai tētis. Viens mazs jautājums var būt dzīvības cenā. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.